Sveicināti, mīļie draugi, šajā vakarā. Šodien mēs runāsim par Bībeli, veco un jauno derību, bet vispirms es atceros, ka pagājušajā reizi bija daži jautājumi par svēto garu un kā to labāk saprast, un es mazliet vēl padomāju un sapratu, ka ir vēl viens tāds varbūt veids, kā var labāk šajai tēmai pietuvoties, tāpēc kās 10 minūtes es vēl mazliet pakavēšos pie tās pagājušās trešdienas tēmas par svēto garu. Tad, kad mēs sastopamies ar kādu sistēmu vai institūciju, piemēram, slimnīca vai Rīgas doma vai jebkas cits ieņēmuma dienests, tad mēs redzam, ka starp šīm sistēmām vai institūcijām ir ļoti liels atšķirības. Ja mēs aizejam uz bērnu slimnīcu, tad mēs saprotam, ka tas gars, kas tur valda, viņš ir atšķirīgs no tā gara, kas, piemēram, valda ieņēmuma dienestā. Un tas ir kaut kas, ko veido ne tikai šie cilvēki, kas tur strādā. Cilvēki var nomainīties, ēks var pārbūvēt, bet tas gars, tas, kas ir patiesībā neredzams, tas paliek. Un varētu sacīt tā, ka pie jebkuras sistēmas vai institūcijas vai valsts vai vēl mēs redzam kaut ko, ko mēs redzam, kaut kādu matēriju, cilvēkus un arī to, ko mēs neredzam. To, kas ir šo sistēmu vai institūciju iekšējais centrs vai iekšējais kodols. Un tad, kad Bībele runā par tādām tēmām kā gari vai eņģeļi vai pat dēmoni vai viņi vieto dažādus vārdus, patiesībā viņi runā par to, ko mēs varētu saukt par korporatīvo kultūru vai par kādu korporatīvo būtību. Piemēram, Jāņa atklāsums grāmatā ir ļoti interesanti tādas uzrunas dažādām draudzēm, un tur tiek uzrunāti draudžu eņģeļi, un tad jautājums, kas tie tādi vispār ir, par ko tur ir stāsts. Bet tas viens skatījums ir tāds, ka arī katrai draudzēji, un tas Jāņa atklāsums grāmatā parādās Bībeles pēdējā grāmatā, ka katrai draudzē ir savs garīgums, savs, tā teikt, gars. Un to mēs arī varam just, ja mēs ieejam, piemēram, Jāņa baznīcā vecrīgā, tur ir kaut kāds savs tāds feelings, ka mēs ieejam Tornikaunā, te, tad ir kaut kas mazliet cits. Un arī šīs te garīgums, tas veidojās daudzu paaudžu garumā un arī nepazūd viens paaudzes garumā. Un varētu teikt tā, ka, piemēram, tas garīgums, kas ir Toriņkalnā, viņu nav veidojuši kaut kādu konkrētu mācītāju, un mēs varam sacīt lūk, tāpēc, ka tur ir bijis tas cilvēks, tāpēc te ir kaut kā tā. Bet tas ir kaut kāds daudz lielāks process, un tas gars, kas šeit valda, tas, kas, pēc kura mēs pazīstam, ka šī Toriņkalna draudze un baznīca, tā ir kaut kāda tāda iekšējais, kā es teicu, centrs vai kodols. Un, piemēram, vecā derībā Daniela grāmatā tiek runāts par pat nācijas garu, un tas patiešām tā ir, ka mēs, piemēram, šķērsojam kādas valsts robežas, mēs nokļūstam citā realitātē, citā mazliet neredzamā realitātē, koki tie paši. It kā redzamais ir ļoti līdzīgs, bet tā gaisotne cita. Vai pēram arī pilsētas, vai ne? Jūs aizbrauciet uz Daugavpilu vai aizbrauciet uz Ventspilu. Vai jums reiz skaidrs, kur ir tā atšķirība, ka viņi nav tikai mājās, viņi nav tikai kaut kādā cilvēka izskatā, vai tajā kā kaut kas notiek, vai kādā valodā runā, bet ir kaut kāds gars un kaut kāda gaisotne. Un Bībele to ļoti uzsver, un tā ir tā varbūt tas Bībeles redzējums, ka tā tad visas sistēmas sastāv no ārējā un no iekšējā. No materiālā un no garīgā, no redzamā vai neredzamā. Un tas, ka Bībele runā par šīm te neredzamām realitātēm, mums šķiet neparasti un neierasti varbūt tāpēc, ka Bībele atspoguļo tādus realitātes redzējumus,
kas ne visi ir tie, kā mēs skatāmies šajā pasaulē. Un tāpēc, par ko mēs arī runāsim vēlāk, tieši par Bībeli runājot, mums ir jāspēj tas, kas ir Bībelē izteikts dažādos tēlos, pārtulkot mūsu domāšanas valodā. Mūsu domāšanas valodā. Ja kāda institūcija vai kāda sistēma pagriež muguru savam garam vai savai, vai teiksim tā, savam aicinājumam, ja, piemēram, kādu labdarības iestādi sāk nevis ziedojumus vākt, bet sāk viņus izmantot sautīgiem mērķiem, tad šī sistēma vai institūcija kļūst destruktīva. Vai, piemēram, ja kāda valsts kļūst par totalitāru diktatūru, tad viņa pagriež muguru tai idejai, kāpēc viņa vispār pastāv, viņa sāk kalpot kādai ideoloģijai vai vienkārši sevis aizsargāšanai vai sevis pastāvēšanai. Un te parādās tas, kas ir tas dievišķis un kas ir tas, kas ir no šī dievišķā atkritis. Vai tas, kas ir autentisks un tas, kas ir, ko Bībelē sauc par elkiem. Un tas, kas man liekas ir svarīgi, ka mēs atrodam jaunajā derībā šo milzīgo pārliecību, ka savukārt Kristus ir pār visiem gariem, spēkiem un varām, kā Bībelē sauc šos te iekšējās tās realitātes. Un kas savukārt var nozīmēt to, ka lūk šis Kristus gars, šis svētais gars, ir visu sistēmu, visas radības, visu cilvēku sākotnējais gars, sākotnējais uzdevums, sākotnējais pamats, uz kuru tad mums visiem ir jāmeklē atpakaļ ceļš. Un Bībelē jaunā derībā, piemēram, apustuls Pāvils runā, ka ir ļoti svarīgi saprast, viņš saka, ir tāda garu izšķiršanas spēja, un tas ir tāds būtu neparasts nosaukums, vienkārši tam, ka mums ir jāmēģina, mums jātīst sevī spēja saprast, kura sistēma vai institūcija seko savam sākotnējam mērķim un savai būtībai, un kura nē. Vai, piemēram, kura valsts, vai kura konfesija, vai kura baznīca, Vai viņas gars, vai viņas iekšējā korporatīvā kultūra, vai viņas iekšējais centrs ir saistīts ar kaut ko tādu, kas ved cilvēku uz izaugsmu, kas cilvēku ceļ, kas dzīvību rada, nevis iznīcina vai gremdē. Un tur mēs varam arī, un kāpēc varbūt ir svarīgi lūk šis kaut ko zināt par svēto garu, tāpēc, ka tas ir kā tāds instruments vai rīks, vai tāds vakmus papīrs, pēc kura mēs varam saprast, nā, nu, šis ir saistīts ar Kristu, šis ir saistīts ar Kristus vērtībām, ar svēto garu, ar šo ētiku. Un tāpēc jaunajā derībā Pāvila vēstulē galatiešiem ir definētas 9 lietas, pēc kurām mēs varam pazīt to, kas ir patiesi labs, patiesi arī kristīgs, svētā gara augļi vai svētā gara pazīmes, varētu teikt tā, un tās ir 9 lietas. Tās ir 9 lietas. Mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība un savaldība. Tās ir tādas 9 lietas, pēc kurām var sevī, citos vai savā apkārtnē, nezinu, institūcijās, sistēmās atpazīt, kuram garam tās pieder. Vai kuram garam, piemēram, es piederu tad, kad es rīkojos tā, vai es daru tā, vai es izpaužu sevi tā vai citādi. Var sacīt tā, ka svētais gars ir šī te mēraukva, pēc kura es varu orientēties šajā komplicētajā pasaulē, kas ir manī un arī ārpus mans. Un ja mēs gribam sacīt, kas ir viens no tādiem fundamentālajiem Bībeles vēstījumiem, es šodien netaisos mums pārstāstīt visu Bībeles saturu un nestāstīt, kas ir katrā grāmatā, tas jums ir jālas pašiem. Bet kas ir viens šis fundamentālais Bībeles vēstījums, ir, ka Jēzus vēsts runā par iziešanu no šīm te sistēmām, kuras ir novērsušās no sava sākotnējā gara. Jēzus vēsts ir
patiesībā ziņa vai izaicinājums, kur tu vari lūkoties un skatīties sevi un pasaulē un saprast, kas ir tas, kam tev jāpagriež muguru un kas ir tas, uz kurien tev ir jāiet. Piemēram, Bībeles mugurkauls, piemēram, ebreju Bībeles vai vecās derības mugurkauls ir iziešana, kur runāts ir par ebreju tautas iziešanu no verdzības un došanos uz caur tuksnesim, uz apsolvīto zemi. No vienas puses vēsturisks notikums, bet no citas puses glēzna vai tāda tekstūra vai musturs, kuru mēs varam uzvikt uz katru cilvēku vai uz katras, nezinu, sabiedrības vai laikmetu un jautāt, kas ir tas, kas ir šai sabiedrībai, no kā ir viņai jāiziet, kādā veidā tā ir jāmainās. Un, protams, tas, ko mēs arī Bībelē pamanām, vismaz viena tā ļoti fundamentāla līnija, ka Kristus gars ir savā ziņā tāds pretnostatījums tai kultūrai, tai sistēmai, kas ir arī Jēzus laikā valdošā. Un, piemēram, tāds teologs Walters Vinks, viņš runā par to, ka tādas jebkuras cilvēciskas sistēmas, tāds viens rakstura lielums, ir tā saucamais glābjošās vardarbības mīts. Es pieņemu, ka varbūt jūs par kaut ko tādu jau runājāt tēmā par Jēzu, bet tas ir mīts, ka ļaunumu var uzvarēt ar varu, ka ļaunumu var uzvarēt ar vardarbību, un kā šis teologs raksta, tad tas ir mīts, kurā dzīvojam pamatā mēs visi, ar ko mēs piedzimstam, ko mēs uzsūcam sevī. Tas ir viens no lielākajiem un atkārtotākajiem mītiem un stāstiem visos laikmetos, ka vardarbība glābi, ka karš atnes mieru, un ka patiesībā labais uzvar ļauno ar varu. Un tas ir mīts tāpēc, ka viņš grib mums pateikt, ka ļaunais bija vispirms. Un tad nāk labais, tas nocēr puķim galvu, vai tad nāk kāds zirnakļu cilvēks, vai Rembo, vai kāds supermens, bet tā mīta problēma, un kāpēc tas ir mīts, tas runā par to, ka ļaunais ir vispirms. Un tad, kad mēs atveram Bībeli, mēs atrodam citu stāstu. Jā, daudz sarežģītāku stāstu, un tas varbūt ir tas pirmais, kas mums ir ļoti uzkrītoši, kad mēs atveram Bībeles pirmās lapus, ka tas ir stāsts, tad stāsts, kas iet cauri visām Bībeles grāmatām, bet jo īpaši tas redzams ir tajā radīšanas stāstā, ka mūsu esības sākumā ir labais, ir šī svētība, ir šī mīlestība. Un ka mūsu gēnos patiesībā ir nevis cīnīties vienam ar otru un uzvarēt ļauno ar ļaunā līdzekļiem, bet gan mūsu gēnos ir mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu. Un ja mēs lasām Bībeles pirmajos pantos, ka pasaules radīšanā gars vidinājās virs ūdeņiem, tad patiesībā tā ir viena metafora, kas pasaka, ka te notiek, kas ļoti labs, šis ir tas Kristus gars, kas visu rada un veido, un tas ir kaut kas ļoti būtisks. Tas ir kaut kas ļoti būtisks, kas uz kā balstās visas Bībeles grāmatas, tas izejas punkts vispār, kad mēs runājam par kristietību un par patiesu reliģiju vispār. Bet tagad ķersimies klāt pie pašas tēmas par Bībeli, un kā varbūt jūs to esiet pamanījuši, tad Bībele nav pārāk apjomīga grāmata, un tādā nozīmē, ka daudz cits varbūt ir arī biezāks. Taču, lai arī mēs redzam, ka vai izmest tā nosaucam šo grāmatu vienā vārdā par Bībeli, mēs tomēr apjaušam, ka viņa sastāv no ļoti daudziem un dažādiem tekstiem, un kaut kādā nozīmē tādu grāmatu, kā Bībele nemaz nav. Jo tas ir tur viņa sastāv no daudzām mazām dažādu lielumu grāmatām, kur vienā brīdī varbūt cilvēki ir vienojušies, ka lūk šīs te mēs uzskatīsim par Bībeli, bet ir jāņem vērā, ka šie teksti viņi veidojās milzīgā laika posmā,
un vienā brīdī radās nepieciešamība tad no visiem tekstiem, kas bija pēc kaut kādiem kritērijiem saprast, kurus tad mēs iekļaujam šajos svētajos rakstos un kuras pārējie teksti nekvalificējās. Piemēram, varbūt jūs esat dzirdējuši, ka pirms pagājušajā gadā tika izdots tāds Toma evaņģēlijs, kas neietilpst Bībelē tajā, ko mēs pazīstam. Mēs zinām, ka Bībelē ir 4 evaņģēlija – Mateja, Lūka, Jāņa un Marka. Bet Toma evaņģēlijs bija viens no tiem, kuru sākotnējā šajā Bībeles grāmatas sarakstā neiekļāva. Jo tajā laikā, kad notika šī Bībeles grāmata vai jaunās derības patiesībā grāmata likšana kopā, Toma evaņģēlijs, viņš nebija tik populārs, vai tur bija dažādi jautājumi, bet tagad, kad 20. Gadsimta vidū viņi atrada un beidzot atrada arī visu šo evaņģēliju tekstu, arvien vairāk atklājas, ka viņš ir, visnotaļ daudz teologu acīs viens no tiem evaņģēlijiem, kurš varētu stāvēt līdzās arī pārējiem 4. Ar to es gribu sacīt, ka Bībele ir veidojusies no lielāka tekstu daudzuma un skaita, kas arī ir ļoti interesanti un par savu laiku liecina, bet tas, ko mēs saucam par Bībeli, varētu teikt tā, ka par veco derību judaisms vienojās, ka šīs te grāmatas mēs uzskatām par saviem svētiem rakstiem. Savukārt jaunā derība tas izveidojās jau pāris gadsimts pēc Kristus, kad šīs grāmatas tika tā kā nofiksētas, lūk, šīs ir tās. Skaitliski, tātad šīs divas lielās daļas, veco un jauno derību, Bībelē veido 39 vecās derības grāmatas un 27 jaunās derības grāmatas. Un mums ir labi zināt, ka tās visas ir grāmatas, kurās ir dokumentēta cilvēku pieredze. Un tāpēc mēs tur lasām par kariem un grēkiem, par laulības pārkāpumiem, mīlas afērām, ķēniņiem un slepkavībām, intrigām un nodevībām. Mēs lasām par visam par parastiem notikumiem un cilvēkiem. Un mēs tur neatrodam kaut kādus ideālus, kaut kādus tur cilvēkus, kas vienkārši staigā 5 cm virs zemes. Kas ir patiesībā pārdomājami, ka lielākie Bībeles personāži, nozīmīgākie Bībeles cilvēki nemaz nav tik perfekti. Ja mēs paskatāmies, piemēram, uz tādu ķēniņu Dāvidu vecā derībā, tad mēs nevaram neredzēt, ka viņš ir patiesībā līdzdalīgs pie kādām slepkavībām, viņš ir laulības pārkāpējs vai ne. Apustuls Pāvils arī tur stāvēja sklāt kaut kādām, teiksim, vardarbībām. Daudzi ir tādi visnotaļ emocionāli nestabili vai kaut kā tā. Bet citiem vārdiem sakot, man liekas, ka mēs skatāmies uz šiem Bībeles personāžiem, mēs redzam, ka viņi ir okei, kādi viņi ir. Viņiem nav jābūt, viņi nav uztaisīti par kaut ko, kādi viņi nav. Un tas man šķiet priekš manis, tas saka to, ka tas pasaka ļoti, ļoti svarīgu lietu, ka Dievam nevajag ideāls un perfekts cilvēks, viņš ir mierā ar mums, kādi mēs esam. Bībele dokumentē reālo dzīvi, pavisam parasts cilvēks, un līdz ar to tā vēstīja, ka dzīve, kāda tā ir, ir Dieva klātbūtnes vieta, un tāpēc laba, vērtīga, vai kāda tā nebūtu. Kā saka kāds teologs, Dievs nāk pie mums ietērpies mūsu dzīvē. Nevis kaut kādos pasākumos, nevis kaut kādās svētās vietās vai milzīgi svētās grāmatās, bet viņš atklājās mums ietērpies mūsu dzīvē. Un tas man šķiet ir tas svarīgais vēstījums, kas kā pavediens iet cauri visai Bībelē, ka katrs cilvēks ir garīgs, katrs cilvēks ir noslēpumā veidā savienots ar Dievišķo un nav tādu ticīgu vai neticīgu, garīgu vai negarīgu. Mēs esam visi vienlīdzīgi un vienādi. Par to jau mēs arī pagājušajā reizi runājām, kad runājām par cilvēka garu.
Katrā ziņā Bībele nav grāmata, kur ir atļāvusi cenzūru. Viņa ir necenzēta, un man šķiet, ka tas nozīmē, vai tu spētu uzrakstīt, pieņemt vienu necenzētu grāmatu, tev ir jābūt visnotaļ attīstītai spējai paškritiski redzēt, paškritiski domāt, paškritiski redzēt savu laikmetu. Un tas ir tas, man šķiet, kas izskaidro šo Bībeles fenomenu, ka mēs tur, jā, par daudzām lietām, ko mēs tur lasam, mums rodās jautājumi, un mums šķiet, nu kā tas tā var būt, ka, piemēram, ja mēs rakstītu, ja par mums rakstītu, tad mēs jau nu to neļautu par sevi rakstīt, ko, piemēram, mēs redzam Bībelē. Protams, ka Bībeles teksti rakstīti, jā, ilgi pēc tam, kad risinājās notikumi, par kuriem tie raksta, varbūt, teiksim, pat, ja mēs skatāmies jaunajā derībā, tad paši agrīnākie teksti ir rakstīti apmēram savus 20 vai vairāk gadus pēc tam, kad norisinājās, piemēram, Jēzus dzīve un tā. Un tāpēc tas vienmēr ir saistīts ar kaut kādu, tie nav tādi, tas nav tā, ka tur kāds stāvēja blociņu blakus vai ne, un pierakstīja tur, ko katrs teica un kur katrs gāja. Tur vienmēr ir sajaukusies šī vēsturiskā, tie vēsturiskā patiesība ar manu interpretāciju un manu pieredzi. Un katram, protams, autoram, ar kuriem mēs sastopamies, šī pieredze ir sava. Bībeles lielās tēmas, pie kurām varbūt es mazliet gribu pieskarties, es domāju, ka tā runā par to, kas mēs esam un kādu mēs redzam Dievu un kāda ir mūsu priekšstata par Dievu. Un Bībele mūs ved cauri, kā mēs to vēlāk redzēsim, zināmai attīstībai tajā, kā mainās cilvēku priekšstats par to, kas Dievs ir un kas ir cilvēks. Bet, kā es jau teicu, pats fundaments ir, ka mēs sākamies no kaut kā absolūta laba, un ar to Bībele ļoti atšķirās no citiem sava laika šādiem tekstiem, piemēram, radīšanas stāsts, kas ir Bībelē, viņš mums, protams, šķiet tāds kāds ir, bet ja mēs paskatāmies tā laika citu reliģiju radīšanas stāstus, tad tur ir fundamentāli cita ideja. Bībeles ideja ir, ka mēs sākamies no svētības, mēs tiekam radīti no Dieva, kas ir draudzīgs, kas ir miermīlīgs, cilvēkam labvēlīgs. Mūsu esības pirmsākumā ir šī svētība. Un lai arī cilvēks kļūst ar savām ēnām, un kā mēs to arī bieži vien sakam, viņš kļūst savu vājību un savu problemātiku samaitāts, šis labais, šis absolūti labais cilvēkā nekur nepazūd. Tāpēc varētu sacīt tā, ka Bībele vēstī, ka cilvēks nes sevī gan šo svētību, gan tumšo, tas vienkārši tā ir, un cilvēkam ir jāuzņemās atbildība par to cilvēku, kāds viņš ir. Vecā derība, vai tā saucamā ebreja Bībele, viņa runā par to, kā cilvēks nonāk ne tikai pie izpratnes par vienu Dievu, par vienu šo sarunu partneri, par fokusēšanos uz kaut ko vienu, bet viņa runā arī par to, kas ir ļaunums un kur ļaunums lokalizējās, un kas man šķiet ir tas svarīgais, ka ļaunums nav Dievā, bet ļaunuma vieta vai šī te tumšā esības pastāvēšanas vieta ir cilvēks. Un tāpēc man šķiet tas, varbūt, ko jūs arī runājāt, es domāju, lekcijā par Jēzu, ka šī te Dieva atbrīvošana no vardarbīgā aspekta ir ļoti nozīmīgs solis mūsu katra garīgā izaugsmē. Patiesības sakot, šis te ļaunuma vairošanās mehānisms vai grēkāža mehānisms ir tas, kuru mēs ļoti labi redzam atklājamies vecajā derībā, un Jēzus, kā varbūt, teiksim tā, cilvēciskās evolūcijas augstākā virsotne, mums parāda, ka viņš ir brīvs no nepieciešamības gan beigt no ļaunuma, gan atriepties ļaunumam. Viņš ir brīvs no šīm abām mums tik dabiskajām reakcijām uz ļauno, jo viņš ir
uzņēmies ļaunumu izturēt, un šī ļaunuma izturēšana, kura pazīme ir šī krusta, viņš pie krusta, vai ne, nekustīgs ļaunuma izturošs, viņš šo ļaunumu transformē un pārvērš. Un augšām celšanās, kas ir varbūt viens no jaunās derības tādiem fundamentāliem pavadieniem, kas vijās cauri, ir tāda dzīve, kas ļaunumu transformē un mūsu cīņas un karus padara par nevajadzīgā. Patiesībā, ja godīgi, tad man šķiet arvien vairāk, ka Bībele ir viena grāmata, kas atspoguļo mūsu attīstību un parāda tos pavedienus, tos virzienus, kā šī attīstība notiek jau katrā paudzē, katrā laikmetā un katrā cilvēkā. Bībele ir ļoti neviendabīgi un dažādi teksti. Ļoti neviendabīgi, pretrunīgi, dažādi teksti, kurus, ja mēs gribam lasīt kā tādu vienotu romānu, tad mēs agri vai vēl sastopamies ar milzīgu neizpratni, milzīgām šaubām. Tāpēc, ka Bībele ir teksti, kas ir nevis pareizi teksti, bet viņi ir autentiski teksti, viņi ir autentiska pieredze. Viņa Bībele atspoguļo cilvēka attīstību un to, kā cilvēks mainās. Un tāpēc, ja kāds saka, ka viņš ir izlasījis Bībeli no vāku līdz vākam, tas, protams, ir ļoti labi, tas ir liels sasniegums, ja ar to mēs domājam spēju mūsdienās lasīt garus tekstus. Bet svarīgākais par to, ka tu izlasi Bībeli no vāku līdz vākam, ir par to, vai tu esi izlasījis to būtiskāko. Vai lasot Bībeli, tu esi nonācis pie tā kodola, vai tu esi uztvēris to sālu, to centru. Un nedomājiet, ka tagad jums iesvēc mācības dažos mēnešos pie šī centra būtu obligāti jānonāk, jo teiksim tā, es domāju, ka ir vajadzīgs diezgan liels laiks, un arī dzīves pieredze, lai tu varētu šo pavedienu arvien vairāk un arvien vairāk uztvert. Lai saprastu Bībeli, mums arvien ir jāmeklē tas gars, tas Kristus gars, kādā veidā viņš vijās cauri visiem tekstiem, tas būtiskais, tas vienojošais, jo Bībeli nav kaut kāds paskaidrojums par Dievu vai paskaidrojums par cilvēku, ko es tagad izlasu un tagad man viss ir skaidrs, bet es teiktu tā, ka Bībeli vairāk mums uzdod jautājumus nekā dod atbildes. Tā Bībele nav informējoša, bet gan pārveidojoša teksts. Tas, ko es jums gribu piedāvāt kā uz šo grāmatu skatīties, ir, ka viens no tādiem ļoti izplatītiem veidiem, kā mēs uz šo grāmatu parasti skatāmies vai kā uz viņu skatās vien cilvēku lielākā daļa, ir, ka mēs iedomājamies, ka Bībele ir kā tāda konstitūcija. Vai ne? Tas ir arī mazliet uz to uzvedina tas, ka Bībele tiek teksts sadalīts pantos, vai ne? Mēs sakām, tur Lūkas evaņģēlija, tur trešās nodaļas, piektais pants, vai ne? Un kā mēs dzirdām vārdu pants, tā mums kā reiz liekas, ka te ir runa par kaut kādiem noteikumiem, likumiem, instrukcijām, konstitūcijas atversim vai kaut ko tādu. Bet, protams, viņu Bībele sadalīja pantos salīdzinoši nesen un agrāk. Vispār tas bija tāds, teiksim, mūsu interpunkcija, kad nebija izgudrota, tas bija pavisam savādāk, varbūt teksts tika sadalīts vai kā. Bet tā problēma ir tāda, ka Bībele, ja arī šur tur viņu varētu dēvēt par konstitūciju, tad viņa vairāk ir biblioteka. Un tas varbūt ir kaut kas ļoti vienkārši, ko esaros man arī mācīja svētdienas skolā pirms 26 gadiem. Bet Bībele ir biblioteka tajā nozīmē nevis, ka tur ir daudz grāmatas, un tāpēc viņa ir biblioteka. Bet saprotiet, biblioteka ir biblioteka tad, ja tur ir dažādas grāmatas, un viņas nav sastarpēji kaut kā... Teiksim, tie nav kaut kādi kopotie raksti vai neko uzrakstījusi viens autors, un arī tad bieži vien viņš dzīves sākumā ir domājis tā un dzīves beigās pavisam savādāk. Bībele ir poēmu, stāstu, fabulu, līdzību, vēstuļu, biblioteka. Un tad, kad mēs mēģinām uz viņu raudzīties kā uz biblioteku, tad
Mēs piepeši saprotam, ka daudzas problēmas, kuras rodās, ja mēs viņu lasām kā konstitūciju, atkrīt pašas. Jo Bībelē mēs tiešām atrodam fundamentāls pretruns. Un daudzkārt tas ir tic uzskatīts par ļoti lielu problēmu. Ja mēs gribam, piemēram, noskaidrot, kas Bībelē sacīts ir par ienaidnieku mīlēšanu, tad no vienas puses mēs varam atvērt jauno derību un izlasīt, ka Jēzus saka, ka mums ir jāmīl kā reiz mūsu ienaidnieku un nedrīkst atmaksāt nevienam ļaunu ar ļaunu, mums jādomā, kā varam darīt labu visiem cilvēkiem. Ja nu mums gadās atvērt veco derību, tad mēs piepaši konstatējam, ka tur ir tāda vārda, ka, nu, pārfrāzējot, varētu teikt, labs ir tas cilvēks, kurš sagrābs tavus mazos bērnus un viņus satrieks pret kvintīm, vai ne? Vai atkal kaut tu nokautu visus bezdievus, vai ne? Nu, tad, teiksim, kaut kas mazliet cits nekā mīlēt savus ienaidniekus. Un, protams, tad, kad tas ir tikai tāds ļoti, jā, tur ir simtiem tēmu un dažādi, ko mēs varam šīs pretrunas redzēt. Un, protams, ka cilvēki ir mēģinājuši kaut kā šīm pretrunām tikt galā un sacījuši, ka varbūt jādara tā, ka nu, tas, kas rakstīts vecā derībā, varbūt nav tik svarīgs, un tas, kas rakstīts jaunā derībā, jau vēlāk, tas svarīgākais. Un tas, kas ir pretrunā ar jauno derību, tad tas nav tā kā pavisam īsts, vai ne, jo jaunā derība ir jauna un vecā ir vecu. Tādā veidā, bet, nu, tie vienmēr ir bijuši tādi mēģinājumi kaut ko darīt ar to, ka šajā Bībelē, ja mēs lasām viņu kā konstitūciju, nav tāda vienota tie panti, vai ne, runā viens otram pretī. Protams, ja mēs vēlamies lasīt Bībeli un izmantot kā juridisku dokumentu, mēs to varam, bet un daudzkārt arī lietas, ko mēs redzam, viņas tiek izmantotas, mēs daram tāpēc, ka Bībelē tā ir rakstīts, piemēram luterāņi stingri pamatojoties Bībelē kristī bērnus, vai ne, jo tā reize, kā teikts, ka tā ir jādara, savukārt baptisti stingri pamatojoties Bībelē nekristī nevienu bērnu, tāpēc, ka taisni tā tur tā teikts ir, vai ne. Un, protams, mēs varam paņemt divus pantus un redzēt, ka vienā ir tā teikts un citā ir kaut kā mazliet citādi teikts, un mēs varam pamatot, patiesībā Bībelē var pamatot visu, ko mēs gribam darīt. Ne? Ja mēs gribam kaut ko darīt, tad ja nu, pavisam vairs nav nekāda argumenta, vai ne? Tad mēs varam ņemt Bībeli un pamatot, atrast, tur tieši kā reizi rakstīts, ka mēs tā varam darīt. Un tāpēc mēs varam lasīt Bībeli kā konstitūciju, bet man ir bailes, ka ar to mēs varam iebraukt lielās auzās un es domāju, ka viss nelaimes, kas ir izcēlušās kaut kādā veidā, kur ir iesaistīta bijusi kristietība pēdējos 20 gadsimtos, viņi ir lielā mērā bijusi tāpēc, ka cilvēki ir lasījuši Bībeli kā konstitūciju un vienkārši redzējuši kaut ko, bet nav redzējuši kaut ko citu, un visbiežāk viņi redzējuši varbūt to, kas Bībelē nav nemaz būtisks, un aizmirsuši to, kas patiesībā ir ļoti būtisks. Un tā ir tā milzīga problemātika. Tāpēc mums labāk ir mēģināt tajā domāšanas veidā, kā mēs šodien skatāmies, tad tas skats uz biblioteku kā uz tādu publisku, uz Bībeli kā uz tādu publisku biblioteku. Uz cilvēku un cilvēces kultūras, kopības un garīgās pieredzes biblioteku, kura sastāv no dažādām lielām un atšķirīgām nodaļām. Tur ir runa par filozofiju, tur ir runa par medicīnu, tur ir runa par vēsturi, tur ir runa par daļu literatūru. Bībele kā tāda, jā, rūpīgi veidota dažādas tēmas aptveroša biblioteka, kurā iedziļoties mēs sastopamies un saprotamies ar tiem cilvēkiem un ar to kopienu, par kuru Bībele runā. Un ja Bībele ir cilvēces biblioteka, tad mums ir jānonāk pie atziņas, ka cilvēce ir ļoti mainīga, raiba, daudzšķautnaina, necenzēta. Un šis raibums atklājās arī Bībelē. Tāpēc, ja mēs skatāmies uz to kā uz biblioteku, tad šie te savstarpēji atšķirīgi apgalvojumi, savstarpēji atšķirīgās pieredzes ir nevis Bībeles trūkumi, kā tas būtu konstitūcijā, bet bibliotekā tur jau ir tas labums, ka bibliotekā ir dažādas šīs grāmatas, un mēs varam lasīt dažādas viedokļas, un patiesībā šī dažādība ir
attīstības un daudzveidības zīme. Bībele kā gvezna, Bībele kā gvezna, kas sastāv no daudzām un dažādām krāsām, Bībele kā biblioteka. Un tad, kad mēs raugāmies uz Bībeli kā uz biblioteku, mēs nonākam pie tā, ka mēs šajā bibliotekā varam atrast ļoti dažādus priekšstatus ne tikai par cilvēkiem, jo mēs sastopam dažādus cilvēkus, bet arī par Dievu. Un atklājās, ka Bībelē ir ļoti dažādi Dieva apraksti, priekšstati un tēli. Piemēram, tāds ļoti viens kliedzošs gadījums, ko mēs lasam, Pirmajā Mozes grāmatā, 22. Nodaļā, varbūt jums zināmais stāsts par to, ka Abrahāms, kas ir viens no vecās derības tādiem lieliem personāžiem, viņš sadzira Dievu balsi, ka viņam kā reiz ir jāiet un jāupurē, kas nozīmē toreiz jāsadedzina, vai ne? Viņa vienīgais dēls, Izāks, kurš viņam piedzima, kurš viņam ar Sāru piedzīme dziļā vecumā, un viņš ir tas viņa dārgums un tā, bet, nu Dievs saka, vai ne, nu, nopietni, nav nekāda joka, vai ne? Un tad Abrahāms paņem to dēvu, un viņš iet, un tā interesanti, tu lasi, un tu saproti, tur nav tā, ka, nu, viņš tā šaubītos, vai viņš teiktu, nē, nu, tā īstā nevar, nu, tas vēl tā nav kaut kā. Bet, nē, nu, viņš tā pieņem to kā tādu faktu, nu, un tu saproti, ka laikam tajā vidē, nu, tā bija pieņemts, ka, nu, jā, nu, tev Dievs saka, nu, jāiet un tas jādara, jānogalina savus bērnus. Un tad viņš tur iet, un tad viņš beidzot tiek tajā kalnā, kur viņam tiek sacīts, kur viņam jāiet, un tad viņš viņu tur uztelē uz tiem, kaut kādu tur uzbūvē kaut kādu ugunskuru, tā, un tur uzliek to bērnu virsū, un tagad kā reiz viņš ņems nāz un durs nost viņu. Un piepeši, kā rakstīts, atskan balss no aizmuguras, un eņģēls viņam saka, nedari tā, Abrahām, re, kur ir auns, dur to nost, upurē to aunu, bet savu bērnu atstāja dzīvi. Labi, nu, Abrahāms, protams, paklausīgs cilvēks, viņš arī ņem to aunu, tur upurē, un tad apdodās laimīgi prom. Un parasti ir tā, ka to lasam, un tas stāsts ir apmēram, redz, kā tas Abrahams ir baigi labs, vai ne? Viņš ir paklausījis Dievam, viņš ir gājis un nav tur šaubījies, un gatavs bija dēlam durt ar nazi, jo Dievs viņam tā bija pavēlējis. Bet tu tā lasi, un tu domā, nu, kaut kas tur īsti nav, tāpēc, ka, nu, kaut kā tas viss neiet kopā īsti. Bet izrādās, interesanta lieta, ka, ja tu tā dziļāk iedziļinies, tad izrādās, ka tas vārds, kur ir rakstīts, ka Dievs viņam teica, kas tas Dievs ir, ir Dievs tiek sauc vienā vārdā, un tā balss, kas atskanēja, kas teica to ņem to aunu, tur ir mazliet cits viens ebreju vārds, kas arī apzīmē Dievu. Un tad tu sāc domāt, paga, bet varbūt te ir runa par kaut ko atšķirīgu. Ir viena balss, ir viens Dieva priekšstats, kas Abrahāmam saka, ej un upurē, nogalina savu dēvu. Un viņš dzīvo tajā priekšstatā, un viņam liekas, tas ir vispilnīgi normāli, un viņš to dara. Un piepeši, un droši vien tāpēc, ka iekšē viņam bija kaut kādas šaubas, jo citādi viņš nebūtu to dzirdējis, viņam bija kaut kāda iekšē jautājuma, kaut kāda nesakritība ar to visu, viņš piepeši sadzird kādu citu, daudz autentiskāku balsi, kas viņam saka, nu, apmēram tā, kā es to skaidroju, nu, ja jau to tik briesmīgi vajag kādu nogalināt, nu, ka tu saproti, ka tev tas ir asinīs, nu, tad ņem aunu, ja, tad cilvēku neilūdz. Un es teiktu tā, ka šeit mēs pieredzam pārvērtību, kad viens cilvēks, kurš līdz šim sekojas vienam priekšatam par Dievu, viņš iziet cauri, jā, milzīgam satricinājumam, un varbūt tajā brīdī tiešām tu sāc saklausīt caur tā membrāna, tev paliek ļoti plāna, un tu nonāc pie kāda ļoti cita, pie kādas daudz patiesāks balss. Ne Dievs ir attīstījies. Viņš ir palicis tas autentiskais, pie kura tam Abrahāmam no sākuma nebija īsti pieejas. Viņš tikai viņu tā, nu, tur kaut kādu kā no tāliens kaut ko sajūt. Bet cilvēks ir mainījies. Piepeši cilvēkā kaut kas ir noticis tāds, ka viņš spēj vairāk dzirdēt un uztvert to, kas Dievs patiešām ir, ko Dievs patiešām grib un kas ir tas viņa aicinājums.
Un tāpēc mēs, piemēram, Bībelē varam redzēt šo, teiksim, Dieva priekšstata evolūciju tādā nozīmē, ka, piemēram, daudzos agrīnos Dieva aprakstos mēs sastopam Bībelē Dievu kā tādu augstāko un citādāko iepretī daudziem citiem dieviem, jo cilvēki pamazām sāk redzēt, ka Dievs nav kaut kas fragmentārs, ka viņš nav kaut kā izkaisīts, ka man ir kaut kā tā aina tāda sadalīta, bet ka kaut kas viens, kas ir kaut kas vienots. Mēs, piemēram, daudzās vietās Bībelē sastopamies ar Dievu, kurš ir ļoti ieinteresēts, vai viss rituāli, viss upurēšanas, viss ceremonijas tiek izdarīts ļoti pareizi un perfekti un sekojot visām instrukcijām. Un tas ir viens skatījums. Bet tad mēs sastopamies arī ar kaut kādu citu skatījumu, ar Dievu, kurš saka, man riebjās viss tās upurēšanas. Un tas nenozīmē, ka viņš ir tāds kaprīs, un viņam kaut kas patīk, viņam kaut kas nepatīk. Piemēram, vienā brīdī cilvēkam šķiet, ka Dievs ir tas, kurš ļoti seko līdz, vai tu tur dzīvo ļoti pareizi dzīvi, ievēro visu noteikumus un pareizā dienā eju tur un citā dienā kaut kur citur. Bet tad nāk kaut kas varbūt dziļāks, autentiskāks, kur tiek sacīts, jā, bet Dievam svarīgāk par visiem tiem rituāliem ir tas, kāds tu esi kā cilvēks, kas ir tavs taisnīgums, kas ir tava ētika, kas ir tā dzīve, kā tu dzīvo. Vai, piemēram, mēs sastopamies daudzās vecās derības vietās ar Dievu, kurš saka, es esmu savas tautas Dievs. Un tie citi, tie tur varbūt nav tik svarīgi, bet nu, tad es esmu tas Izraēla Dievs, tas savas cilts vai mūsējais, un tie viņi tie nav. Bet ar laiku mēs, lasot Bībeli, ieraugam, ka Dievs izrādās ir visu cilvēku radītājs un tāds, kurš mīl ne tikai savējos, bet arī svešiniekus. Citiem vārdiem sakot, mēs sastopamies ar dažādiem Dieva priekšstatiem un Dieva tēliem. Un to es varu salīdzināt, ja mēs iedomājamies, ka šo te garīgās pieredzes evolūcija vai garīgā ceļa izaugsme, kas man šķiet ir atspoguļots šajos dažādajos Dieva priekšstatos, kas atspoguļojas Bībelē. Mēs varam sacīt, ka lūk, ne visi Dieva tēli, kurus mēs atrodam Bībelē, ne visi ir tas pēdējais, tas patiesais un galīgais. Cilvēks konkrētā laikā, kultūrā ar Dievu komunicē tā, kā viņš to var. Kā viņš spēj viņu saredzēt, kā viņš spēj viņu pieredzēt. Un Dievs saka, ir okei. Okay. Ja tev par varītēm vajag, ka tu esi iedomājies, ka tu ar mani var komunicēt tikai caur kaut kādu rituālu. Dari to rituālu, ak tu mūš. Nu, taču dari kaut vai no rīta līdz vakaram, ja tas tev tik šausmīgi ir svarīgs. Bet tajā brīdī, kad tu sāc šaubīties un teikt, varbūt tas rituāls, viņš tāds, kaut kas tur nav. Tad jā, protams, tur nav, jā, ir pavisam kaut kas cits, tas rituāls patiešām ir mazsvarīgs. Piemēram, nu jā, citiem vārdiem sakot, Dievs respektē mani kā cilvēku. Viņš ar mani runā tā, kā es saprotu. Un tajā brīdī, kad es pakāpjos uz kādu citu pakāpienu, tad viņš pakāpjās līdz ar mani. Un tas ir stāsts par Dievu kā par tādu skolotāju, kā par tādu, tādu esību, kas man palīdz augt, nevis viņš ir kaut kur augšā un liek man skriet pie viņa klāt, bet viņš ir man līdzās. Un tas ir tas, ko mēs Bībelē redzam. Garīgās pieredzes evolūcijas ideja var saprast caur mācību grāmatas līdzību. Mēs arī varam iedomāties Bībelu kā dažādu klašu mācību grāmatu. Mēs konstatējam, ka tur ir mācību grāmata pirmai klasai. Nu tā, tu rakstīt par matemātiku, reizrēķinu mācību. Un tad mēs tur sastopamies arī ar tekstiem, kas satura varbūt augstskolas materiālu, augstāko matemātiku. Vai, piemēram, mēs sastopamies ar to, ka Bībelē kaut kur kā otrās klases mācību grāmatā ir teikts, ka lielāku skaitu nevar atņemt no mazāka skaitu. Mums ilgš jāiemācās, ka lielāku skaitu nevar atņemt. Paiet dažas klases, izrādās, ka to mēs taisni darām, ka mēs mācamies atņemt lielāku skaitu no mazākiem skaitļiem. Otrās klases grāmatā ir aprakstīts patiesības, kas ir uzsverams otrās klases cilvēkiem. Ja otrās klases skolniekiem būtu jāmācās sestās klases vielu,
Viņi to nespējas noraidīs, beigu beigās vēl sacels kādu tracu vai dumu. Tāpēc Bībele ir tāds teksts, kurā cilvēks katrā savā garīgās attīstības ceļa posmā var atrast to, kas viņam ir vajadzīgs. Piemēram, kad cilvēks dzīvo izpratnē, ka tas, kas ir, kā es teicu, vissvarīgākais, ir izpildīt pareizi rituāls. Tad tādam cilvēkam ir jāsasto Bība vai Dievs, kurš saka, bet ētika ir svarīgāka, sociālais taisnīgums ir svarīgāks. Ja tu dzīvo garīgajā pieredzē, kur tu saki, lūk, mēs esam viena tauta, mēs esam viena baznīca, mēs esam viena konfesija, tas ir tas svarīgākais un citi pārējie var būt nu, tādi, viņi tādi pa pusē. Tad tādai sabiedrībai vai tādai baznīcai vai tādam cilvēkam ir jānonāk pie Dieva, kurš saka, visi ir ietverti, visi piedara. Ne tikai jūs nav tādi savējie, svešie, pareizie, pareizie, nepareizie. Un varbūt ir tā, ka vai tu varētu nonākt līdz apziņai, ka mēs visi piederam vienai pasaulē, vienai baznīcai, tev vispirms ir jāiemācās, ka tu piederi savai ciltī, savai ģimenei, savai konfesijai, savai ticībai. Un tad, kad tu esi tur nostiprinājies, tu kļūsti spējīgs pāraukt robežas. Varbūt, ka ja tu gribi iemācīties mīlēt savu ienaidnieku, tad tev nevajadzētu sākt ar ienaidnieku, bet tev vajadzētu sākt ar, kā tu mācies mīlēt to cilvēku, kas tev ir vistuvākais. Un tad, kad tu esi iemācījies mīlēt cilvēku, kas ir vistuvākais, tad tu varbūt vari iet tālāk un mācīties mīlēt cilvēku, kurš nemaz tik tūs tev neizskatās. Un tas tikai pasaka vienu fundamentālu lietu, kas ir Bībelē vai caur kā tāds pavadiens, ka gan tie cilvēki, par kuriem ir rakstīts tur, šīs viņu pieredzes, gan arī mēs atrodamies procesā, mēs atrodamies ceļā, un piederēt baznīcai, tad nozīmē būt ar iesveitītiem, tas nozīmē piederēt pie cilvēkiem, kuri atrodas ceļā. Nevis pie tādiem, kas visu ir atraduši un beidzot ir sasnieguši mērķi un tagad viss ir skaidrs, bet drīzāk tu, tā ir ienākšana bibliotekā, kur tu esi apjauts, aha, nu ir tādas tēmas, ir tādas grāmatas, bet tagad tikai viss sāks. Un kas varbūt, ko es gribētu noslēgt šīs dienas pārdomas un par Bībeli, ir viena tēma par to, ko es varētu nosaukt fakti līdzības metaforas. Jo tad, kad mēs atveram Bībeli, mēs sastopamies tur ar ļoti daudziem notikumiem, kas neatbilst mūsu pieredzei. Tur ir atgadījumi, kurus ir grūti savienot ar mūsu pieredzi un veselo saprātu. Brīnumi, dažādi tādi noslēpumaini notikumi, par kuriem mums ir ļoti grūti iedomāties, ka viņi varētu būt patiesi. Un tā, protams, ir viena problemātika, kas ir sākusies ar mums, tad, kad, teiksim, pirms dažiem gadsimtiem cilvēku domāšanas veids kļuva racionāls un faktos balstīts un zināts kā metodē, teiksim, sakņots. Bet, protams, ka līdz kaut kādam laikam cilvēki absolūti viennozīmīgi pieņēma, ka Dievs ir debesīs un ka ir pastāvējis ēdens dārs un ka ir noā un plūdi un ka Jēzus ir staigājis pūdens virs un par to nebija mazāko šaubu un par to neviens nebija mazākā iemesla domāt citā, jo tev nemaz nebija attīstījusies tā spēja vismaz vairumam domāt kaut kā savādāk. Taču mūsdienu pasaulē šāda nekritiska pieeja kļūst par problēmu. Tā kļūst par problēmu, jo mēs dzīvojam laikmetā, kurā mēs esam iemācījušies uzskatīt par īstu to, ko var pierādīt, kas ir fakti, kas ļauj mums novilkt robežas starp patiesību un maldiem, realitāti un izdomājumiem. Un līdz ar to mēs esam arī izauguši ar to ideju, ka realitāte ir pierādāma un tikai tas, ko var pierādīt, tas ir. Tas ir fakts. Tas ir. Un līdz ar to, tas, kas nav fakts, tā ir izdoma, vai tas ir, nu, tam ir problēmas ar patiesumu. Un, protams, ka šī domāšana ietekmē visu rietumu pasauli un arī kristietību. Un tāpēc, lai arī
teiksim, liela daļa kristiešu uzskata, ka visi Bībelē aprakstītie notikumi ir fakti. Pretējā gadījumā būtu viņas jāatzīst par izdomu. Tad tā ir tā problēma, ka tad viss Bībelē tāda kļūtu. Un tāpēc liela daļa cilvēku joprojām turās pie tā, ka viss, kas ir rakstīts Bībelē, ir jāuztver burtiski un tie ir fakti un tā. Bet es gribētu aicināt sacīt, ka tas tā nav. Tas tiešām tā nav, tāpēc, ka skats uz Bībeli kā uz faktu apkopojumu, tāpat kā par to konstitūciju, ko es teicu, šādam skatam ir augstākais 2-3 gadsimtu vēsturi. Līdz ar to tas mūsdienu pasaules skatījums radīja skeptisku attieksmi par daudziem Bībelē aprakstītiem notikumiem, un tās brilles, ko mēs katrs nesājam, un kuras mēs lietojam ikdienā, ar kurām mēs iegūstam profesiju, mēs mācāmies skolā, staigājam, viņas mums pieaugušas klāt, mums bieži vien iznāk tā, ka mēs aizējam uz baznīcu, mēs konstatējam, vau, šitās brilles nedar. Man tā domāšana ir jāpārslēdz vai ne, un tagad jāklausās, jādomā par lietām, kuras principā reālajā pasaulē nevarētu būt, bet baznīcā redz, viņas izrādās ir reāls. Ko ar to darīt? Jo es domāju, tas ir iemesls, kāpēc šobrīd arī liela daļa Eiropas baznīcas kļūst tukšākas, un jo cilvēki, teiksim, viņiem kļūst arvien grūtāk savienot to pasaules uzskatu, ar kuru dzīvo ikdienā, ar to, par kuru lielā vairumā gadījumu runā kristietība un baznīca. Piemēram, viens tāds teologs Markus Borgs, kas man šķiet ļoti, tā viņa pieeja ļoti, ļoti prātīga, viņš apgalvo, ka Bībelē nav tikai fakti, un ka fakti vai šī racionālā pieeja vai šī veselā saprātā balstītā pieeja, protams, ir vienā brīdī, tas ir tas augstākais veids, kā mēs varam skatīties pasaulē, bet arī šīs te brilles, tā teikt, nav pēdējās, un droši vien eksistē vēl arī citi, vēl mums nepieejami veidi, kā mēs realitāti uztveram. Tas, ko saka Markus Borgs, ir, ka, piemēram, ideja par to, ka Dievs ir augšā, tas nav fakts. Nu, tas tiešām nav fakts, mēs to zinām. Viņš nav tādā nozīmē tur augšā, vai ne? Tas, ja viņš būtu kaut kur ļoti tur augšā, tad viņš būtu beigās tik tālu, ka mēs... Tas kaut kas neiespējams. Bet arī tā nav izdoma. Bet, ko saka šis teologs, tā ir metafora. Jo tieši tajā idejā metafora balstās doma, ka metafora ir kaut kas augstāks un tālāks un dziļāks par faktiem un izdomu. Ir daudz notikumu, kā viņš saka Bībelē, kas nav nec fakti, nec izdoma, bet metaforas. Metafora ir vairāk kā tikai burtiski jēga, tas ir daudz lielāks realitātes izpratnes veids kā tikai fakti. Un metafora mums liek domāt nevis par to, kas ir noticis, bet ko šis notikums nozīmē. Un tad, kad mēs sākam domāt, ko šis notikums man nozīmē, tad fakti kļūst mazāk svarīgi. Un izrādās, ka Bībeles centrā ir nevis fakti, bet jēga. Izrādās notikumi, par kuriem raksta Bībele, ļoti bieži ir nevis kā fotogrāfijas, bet kā gleznes. Jo fotogrāfijā mums ir svarīgi, vai tur tā krūzīte bija īsta vai ne. Nu, mēs zinām vienkārši, nofotogrāfēt krūzītā, tad viņa bija īsta. Gleznā mums nav nekas traks, ja mēs zināsim, ka šo krūzīti mākslinieks ir vienkārši kaut kur redzējis, vai viņš vienkārši izdomājis, viņš ir uzgleznojis. Jo, kad mēs skatāmies gleznu, mēs redzam, mēs meklējam to nozīmi un to jēgu. Piemēram, mums absolūti neinteresē, vai bija tās žēlsirdīgais samarietis, par kur rakstīts Lūkas evaņģēlijā, vai tiešām tāds cilvēks eksistēja, vai, piemēram, viņam bija zandāls kājās vai čības, tas mums neinteresē. Jo mums interesē, kas ir šī stāsta jēga, kas ir šī stāsta nozīme, ko mēs varam, pie kā mēs varam nonākt šo stāstu lasot. Jēzus daudz runāja līdzībās, kas arī ir viens šīs metaforiskās valodas veids. Un,
Un tāpēc arī, jā, Bībelē ir daudzi, daudzi stāsti, kurus mēs tūdaļ identificējam kā par stāstiem. Mēs saprotam, nu jā, jo Jēzus runāja līdzībās, tad, protams, ka līdzība, piemēram, pa sieniem graudiņu, tas bija stāsts. Tas bija tāds, nu, viņš tur izdomāja uz vietas vai kā savādāk. Bet problēma ir tajā, ka daudzi notikumi, kurus mēs uztveram kā vēsturiskus, bieži vien arī ir metafors. Lai arī aprakstīt vēsturīs notikumu veidā. Un daudzas norises ir arī tādas, kurā vēsturiskais un metaforiskais ir savijies kopā. Līdzīgi tāpat kā gveznā, kurā mēs raugāmies, un tur ir galds, kurš tiešām bija, un cilvēks, kurš tiešām ir bijis, bet tas, kā viņš izskatās, tas, kā viņš ir ģērbies, tā nav bijis. To mākslinieks ir uzgleznojis, lai atainot kaut ko, piemēram, kas izsaka šī cilvēka dvēseli un tamlīdzīgi. Un tas man šķiet viens tāds veids, protams, ka mums nav laika, mēs nevaram tagad, teiksim, iet cauri kaut kādiem bībeles notikumiem un mēģināt saprast, kurā kas ir kas, bet to es tikai gribu jums sacīt, ka tad, kad mēs aizķeramies aiz kaut kādiem bībeles notikumiem, aiz kaut kādiem aprakstiem, aiz kaut kādiem neizskaidrojamām lietām, kuras senais cilvēks ar savām brillēm ir rakstījis šos tekstus, mums vienmēr jāatcerās, ka tiem cilvēkiem, kas rakstīja bībeli, viņiem arī bija virsū brilles, viņiem bija sava laika domāšanas brilles. Piemēram, viens tāds ļoti klasisks piemērs var teikt tā, ka Jēzus laikā cilvēki, viņi nezināja, ka zeme ir apaļa. Viņi uzskatīja, ka tas būtu skaidrs, ka teiksim, zeme vai ne, tur apakšā ir kaut kāda pazemes valstība vai tur mirušo valstība vai kas, nu, tā attīstījās ar tā ideja, ka tur varētu būt elveka vai kā. Un tur Dievs, tur ir kaut kāda tāda, nu jā, tur kaut kāda tāda garīga, mēs nevaram to aptvert, tas ir kaut kāda trīdaļīgums ir tajā pasaules uzskatā. Un teiksim tā, viss jaunā derība ir rakstīta ar šo te perspektīvu, ka pasaule ir trīdaļīga. Un tāpēc arī runa ir par to, ka zem, ka piemēram vecā derībā ir rakstīts, piemēram, tur jūra tād haos, tāds metafora, vai ne, tur neviens nezin, kur tas okeāns tur beidzas, vai ne, vai tur tā jūra, neviens nav bijis. Un mums vienmēr jāatcerās, ka vai saprastu, vai nonākt līdz tam būtiskajam Bībelē, tev nav obligāti jāliek virsū tā laikmeta brilles, jo tas nav iespējams vairāk. Mums ir savas brilles. Bet man ir jāmēģina saprast to vēstījumu, to ziņu, to jēgu, ko es varu redzēt ar savām brillēm. Un tieši tāpēc man šķiet, ka šī te metaforiskā vai vēsturiski metaforiskā Bībeles lasīšanas metoda, viņa palīdz saskatīt svarīgāko, un viņi pabīdz neaizķerties un nepaklūptais visiem tiem tekstiem, kas mums šķiet nesavienojami ar veselo saprātu. Un tur, kur mēs, piemēram, nevaram saprast, kā tas ir, ka Jēzus staigā pa ūdens virsu, tad mēs varam vienkārši to lietu kā faktu novikt malā un teikt, bet ko tas nozīmē? Un tas nozīmē to, ka es varu iet pāri, ja es uzticos Dievam, ja es uzticos tam, ka mans pirmsākums ir labs, un kad es esmu veidots ar kaut kādu absolūtu labu nodomu, tad pēdējā konsekvencē es varu iet pāri tur, kur es principā varētu nogrimt, kur man dzīve varētu sabrukt, kur es varētu noiet dibenā. Bet es varu tam iet pāri, es varu zināt, ka es noturēšos virs ūdens, ka man būs šī cerība, ka man būs šis spēks. Vai teiksim, jā, Piemēram, notikums par 5000 cilvēku paēdināšanu. Ja mēs viņu lasam un iedomājamies, ka tas ir kaut kāda tāda veida brīnums, ka Jēzus pavūdz vai te ir kādas 5 maizes vai 2 zivis, un tad tur vienam puikam bija, un tad viņas deva un visiem pietika ēst. Vai ne? Tas nebija tāds hamburger aparāts, vai ne? Ka tu vīti, tur krita tās tūkstošie maizes, nezinu, kurienes. Bet mēs varam sacīt, kā tas var būt tā, ka no sākuma nekas nebija kā nevienam, un vienam tikai bija, un tad deva, un tie deva tālāk, un,
Un no vienas puses var teikt, nu jā, nu tas būtu liels brīnums, ka tā piepeši būtu tāds aparāts, kur parādītos 5000 maizes. Bet iespējams tas bija pavisam savādāk un tiem cilvēkiem tās maizes bija līdz, tikai viņi redz negribēja dalīties, jo nu tev tā maizīta nu, pārāk daudz nav, nu sāks tagad parādīs citiem, kam nav, un tev pats paliks bez. Bet šī te Jēzus rīcība, šī te dalīšanās izraisīja dalīšanos to cilvēku starpā. Un tad es domāju, kas priekš mans lielāks brīnums? Tas, ka rodās no nekā 5000 maizes, nu, ko es to var iesākt? Nu, ko es varu darīt ar to? Nu, es nezinu, ko es to varu darīt. Es nekad neesmu to piedzīvojis. Nu, es iešu tagad pie bezpilntiekiem un teikšu, ka jums tur kaut ko vajag darīt, un jums būs daudz maizes. Nē. Tas dalīšanās brīnums ir daudz lielāks brīnums. Tas, ka mēs sākam dalīties un piepieši visiem pietiek. Tas ir brīnums, kas rodās nevis no kaut kā, kas nav savienojams veselo saprātu, bet brīnums, kas rodās no tā, ko es izšķiros, ko es daru. Un tas ir tikai viens tāds piemērs, bet es domāju, ka Bībele mums tikai pateikt to, ka viņi sastāv no ļoti daudziem svaņiem. Ja mēs viņu lasām virspusē, protams, ka mēs sakam, tur ir pilns ar pasakām un izdomu, mēs nevaram ar to visu vispār saprast, par ko tur ir stāsts. Bet ja mēs ejam dziļāk un dziļāk, mēs patiesībā varbūt pat tā, ka mēs varam Bībelē redzēt tos mūsu tikai vēl nākotnes veidus, kā mēs skatīsimies uz realitāti, kā mēs redzēsim visu realitāti, vai ne? Un tāpēc var teikt tā, ka Bībele ir teksts, kurš tiešām izaicina mūsu apziņu, tas izaicina mūsu realitāti, tas liek nevis mums nekritiski pieņemt visu, kas tur tā rakstīts, bet tas liek mums jautāt un caur to pakāpties augstāk nekā tā, vateņu un tas pakāpiens, kā es šobrīd raugos uz lietām un kā es dzīvoju un kas es esmu. Tik daudz. Paldies par jūsu uzmanību. Stundu un 3 minūtes esmu ar jums runājis. Bet tagad varbūt ir brīdis kādiem jautājumiem, ja jums būtu vai kā citādi. Jā, lūdzu. Es centīšos, man tā ir problēma. Jā. Kāpēc tev bija jāsarīt? Tādā ziņā, tad katrs sāka interpretēt par savam. Es domāju par to, ka šie visi Bībeles autori, viņi nepazina lielākot, es domāju, ka viņi nepazina neviens, šo te racionālo pasaules ieskatu. Viņi, tas skaidrs, viņi dzīvoja citā realitātē, viņiem bija cits pasaules ieskats. Un šo pasaules ieskatu es varētu celt pat tādu pirms racionālo, vai ne? Pirms tā. Un es domāju, ka tas bija saistīts ar, ja es tā varu izteikties, piemēram, viņi kaut ko pieredzēja ar Jēzu, viņi kaut ko pieredzēja tur uz jūras. Reāli kaut ko pieredzēja. Un kad viņi centās attēlot, kas bija tas, ko viņi pieredzēja, tad viņiem nebija citi instrumenti, un cita valoda un citi rīki, kā attēlot to tajā pirmsracionālajā izteiksmes veidā. Un tas pirmsracionālais veids patiešām ir tāds, ka Jēzus staigāja pa ūdens virsu. Tas ir tas veids, ko, piemēram, viens racionālais cilvēks, viņš redz tikai trīs vārdus, vai ne? Un viņš saka, kā tas ir iespējams. Un tas nozīmē patiešām racionāli, droši vien, ka nav iespējams. Bet tas pirms racionālais cilvēks, viņš varbūt daudz labāk par mums intuitīvi zināja, par ko tur ir tas stāsts. Un tāpēc tas mūsu uzdevums ir, tur ir tā problēma. Es domāju, kāpēc arī, nu, teiksim, ar šo te kristietību un baznīcu tieši racionāliem cilvēkiem tā problēma, ka mums ir jāspēj tie pirms racionālie tēli, izlaist caur to mūsu racionālu apziņu un patiesībā pārtulkot viņus jau tajā pārracionālajā jau apziņā, vai ne? Jo ja tu esi baigi fundēts tajā racionālajā, tu jau nemaz nevar to pieņemt. Tu jau saki, nu tas ir tiešām, nu piedošana, nu taču
kurš tad tā domā, vai ne? Jēzus uzbrauc debesīs. Ko jūs to domājat, vai ne? Nu, kā liftu uzbrauc, vai kā? Skaidrs. Bet pirms racionālajā apziņā tas visiem cilvēkiem bija ļoti saprotams, vai ne? Protams, diez vai mēs, ja mēs viņiem liktu to paskaidrot, vai gluži mēs to visu tur ļoti labi saprastu, tas vēl jautājums ir. Bet vai tu spētu saprast šos te kodus, ko mēs Bībelē atrodam, tad tev pašam jau ir tā kā bišķīt jāsāk iet valkā no tās racionālās apziņas. Un jāsāk, jā, bet nav jau tikai tas, ko mēs redzam. Nu, nav jau gluži tā, ka tikai ir fakti, vai ne? Bet tur ir ļoti svarīga lieta. Tu nedrīkst krist atpakaļ. Tu nedrīkst krist atpakaļ tajā pirms racionālā un teikt, okei, okay, darbā es būšu viens veselā saprātā balstīts cilvēks, bet atnākšu uz baznīcu un tagad vienkārši ticēšu aklu, ka viss ir tā kā, nu, Tas arī nav ceļš, jo tāpēc tu vienkārši tu būsi tā dalītā personība, vai ne? Un tas arī tev ir tā kā uz priekšu jāstās. Labi, no otras tās puses vienkārši jūs to teicāt, tas nevar nosies, tas nepajautāt. Jā, jā. Tas mīl savu ienaidnieku, vai tas ik tu vien vai griez otru, teiksim, tas mūsdienas sabiedrībā jūs nezinu, es mīlu savu ienaidnieku, viņš to saprot, ka es viņam tikai ļauju, un viņš man turpinās izgabājuši, man nosatīs, nu tā, nu, bet biežā nozīmē, bārmas tā. Tas, ko jūs pieminējāt, pagriez, ja tev sit pa vienu vaigu, pagriez otru vaigu, atkal, nezinot to kontekstu, ko nozīmē šis teiciens, mēs patiešām varētu uzskatīt, ka kristietība sludina kaut kādu tādu padevību, tādu pakļaušanos, nu, ja tev tagad tur, nezinu, gāž pa vienu vaigu, tad tu vienkārši pagriez, vai tev gāž pa otru, un tad tu, kad tev nogāž zemē, tad tu vēl ļauj, tev tur spārdu, vai ne? Stāsts nav par to. Patiesībā mīlēt savu vienaidnieku un pagriezt otru vaigu, tā ideja ir drīzāk apstūbināt to cilvēku, kurš tev dara ļaunu, jo, ja es mēģināšu pareizi to atstāstīt, bet tā doma ir tāda, ka ja kāds, runa bija par vergu, kuram kungs vai tas vergturs vai kā, viņš viņu pārmāc. Un tad viņš viņam iegāž, teiksim, pa vienu vaigu. Bet ja tev sit pa vienu vaigu, pagriez arī otru, runa ir, ka parasti cilvēku, teiksim, sit ar labo roku. Ar kreiso roku vispār neko nedarīs. Nē, Indijā, piemēram, kreiso roku nedrīkst taisīt dažādiem iemeslu dēļ, jo kreiso roku dar pavisam kaut ko citu. Ar labo roku tu vari tam vergam sita kā pazemojot viņu. Viņam sita, nu vienkārši, nu tu nebija izdarījis, tu vienkārši iekrāmēji tā. Nu tad pagriez otru vaigu, tas nozīmē, ka tas vergs saka, nē, vecīt, es tev pagriežu otru vaigu. Bet par otru vaigu tu man var sist tikai tad, ja tu sit patiešām, nu tā, pa īstam. Kas patiesībā nozīmē, tas vergs saka, es nebūšu nekāds vergs, ja tu gribi ar mani kauties, nu davai pa īstam. Nu tad kā viens pret vienu, kā līdzīgs pret līdzīgu, vai ne? Un tas no vienas puses ir tas izaicinājums tam sitējam, jo piepieši viens, kuru tu viņš gribēja pazemot, nostājās viņam pretī un saka, nu tad pa īstam ņemamies, vai ne? Mīlēt ienaidnieku nenozīmē būt viņam par kārsvauķu. Mīlēt ienaidnieku nozīmē cīnīties pret šo ienaidnieku, bet ne viņa metodēm. Es domāju, tas ir tas fundamentālais atšķirība. Ne? Bet, protams, to, ko mēs redzam Jēzu, ir tas, ka viņš nekad nedarbojās pret ļaunumu tādā veidā, kā mēs to parasti darītu. Šī te izturēšana, šī te ļaunuma panešana, viņa saistās, protams, ar to, ka tu nostājies uz ļoti riskantu ceļa un, piemēram, tu izstājies īstībā no tās spēles, kur mēs visi spēlējam. Tas, protams, padara riskantu to tavu pozīciju. Tas ir tā, kā, nezinu, vienā brīdī tu vienkārši saki, es tev vairs nesitīšu, es izstājos no šī boks ringa, jo tas vienkārši nav man pieņemams. Kas bija, starp citu, viens no iemesliem, kāpēc arī pirmos kristiešus meta, tā teikt, valvām priekšā, jo tā ideja bija, viņi cīnās, nu, viņi nogalina tos tur, vai ne, bet viņi saka, nē, mēs nenogalināsim. Protams, tas ir risks, tas ir pilnīgi skaidrs risks,
Bet, nu jā, tas Kristus stāsts kaut kā pārliecina par to, ka šī metode darbojās, protams, rezultāti nav uzreiz un ātri, bet es domāju, ka tieši tā, par ko jūs sakiet, nevis tas, ka tu sevi noliec un tu esi pa kājsauju, bet tieši otrā, tu muguri iztaisno. Tā kristīgā attieksme šajā ziņā pret vardarbību ir, ka tu nevis aizbēdz, bet tu saki, ok, nu tad mēs, nu, nevis tagad es tev uzmetos par kaut kādu varmāku un tagad es tev tur gāžu gar zem, nē, tu nokritīsi, tev piecēlšu, bet tad, nu, līdzvērtīgi, vai tā cīņa būtu līdzvērtīga. Nu, tā apmēram es skaidrotu. Jā, lūdzu. Jā. Vienā no vietējām nodarbībām, tad bija tāds piedāvājums saņemt svēto garu, ja? Un tad, tieksim, tā doma ir iznāca priekšā, tad cilvēki, tā kā viņi, ne, un tā kā runāšana mēlēs notiek, un viņi tā kā rokām tev, nu, nepieskarās, bet, nu, tu tās rokas, vai, kad ir runāšana mēlēs, un kas notiek, bija interesanti, kad lielākā daļa cilvēki, viņi tā kā sagrīdojās, ja viņi nogāzās, un tā doma ir, ja tu esi nogāzies, nu, tad, nošūpojos tiešām. Amman Džons, viņš fotogrāfs, jā, viņš vienreiz no gāzās, viņš šeit būči, boj, labi, es iešu to. Viņš aiziet to. Kas viņam tur tā patika? Galvenais nogāsties, tad jau viss būs vēl. Jā, nē, nu, tas stāsts, par ko tu stāsti, tas, nu, ir, kā atcerieties, es tom, pa tām skolas klasēm runāju, vai ne, un, nu, tad, kad, es zinu, nu, tev būtu viss nav tik vec kā es, bet mums baigi patika fanķi skolā. Tad, nu, košiem papīrīši bija grūti dabūt no Zviedrijas, no Amerikas, kādreiz tu atsūtījumi tā. Un mēs baigi spēlējām tos fanķikus, un tas bija tā ļoti nopietni. Un tajā brīdī, kad tu to dari, tas ir baigi nopietni. Tas patiešām ir pa īstam. Tas, lai neviens nestāsta, ka tas ir kaut kas. Bet tad, kad, nu, tu bišķīt paaudzies, tu saproti, nu, ir arī kaut kāda cita veida, ir arī kaut kāda cita spēles. Ar to es gribu sacīt, ka tā pieredze, par kuru tu runā, viņa ir absolūti autentiska, absolūti, viņa ir tajā līmenī, viņa darbojās, viņa patiešām ir. Tas tāpat kā, piemēram, strādājot bērnu slimnīcā, mēs dodam intensīvā terapijā vecākiem tādas eņģeļa figūriņas, ko viņi līmē pie inkubatoriem vai pie gultām bērnu. Jo tā ir tiešām tā izjūta, ka tas eņģels ir tāds, nu, viņš tāds sargeņģels, viņš darbojās, vai ne? Tajā vidē tas darbojās, tajā vidē tas ir šausmīgi autentiski. Ja mēs sāktu tos eņģeļus darīt, davīt te visiem uz ielas pa labu, pa kreis, tas būtu galīgi apvalma, tāpēc, ka tas nedarbojās. Tad, kad tu saki par šīm te pieskaršanām un tām visām lietām, un kad cilvēks tur nokrīt, nu, es teiktu tā, ka, ja runā par kaut kādu pieskaršanos, tad kā es varu dabūt svēto garu? Nu, varbūt tā, ka es esmu šausmīgi uz kaut ko nikns, un es gribu kādam tulīt, nezinu, kaut ko svekt izdarīt, un kāds man apķer. Vienkārši kāds atnāk un man apkampj. Un es saprotu, nu, jā, varbūt, nu jā, es tagad neiešu, tur nesatīšu kādu nost, vai ne? Un tu esi dabūjis svēto garu īstenībā, tāpēc, ka tu esi, tev ir kāds apkāpis, tev ir kā tu esi piedzīvojis to kaut kādu mīlestību, vai ne? Un tu tur mainies. Ja runā par to runāšanu mēlēs, tad tas ir viens tāds, teiksim, jā, reliģisks fenomens, kas bija ļoti izplatīts Jēzus laikā, tā laika reliģijās, tā laika reliģiskās izpausmēs, tā bija norma. Un apustuls Pāvils runā par runāšanu mēlēs tāpēc, ka viņš saskārās ar to, ka cilvēki to dara. Tas ir tāda kā iziešana no savas šī brīža ikdienas apziņas un, teiksim, tā pieslēgšanās kaut kādam, nezinu, cietajam diskam,
pieslēgšanās kaut kādai neizskaidrojamai, nesaprotamai, nepieņemamai tavam prātam pasaulē. Tas ir tāds pirms kristietības fenomens, kas ir ļoti izplatīts. Un neapšaubām, tad, kad šie te cilvēki, kad viņi kļūpa kristiešiem, viņi joprojām to darīja, viņi joprojām runāja mēlēs. Un Pāvils tāpēc arī, tāpēc viņš, un tā bija tāda, man vienkārši ļoti prātīga taktika, ka tu nevis tagad to noliedz un saka, tas viss nekam nedara, un tagad jūs vairs no šodienas kā nokristīt, neko tādu nevariet darīt. Bet viņš saka, jūs varat darīt, jo runājiet mēlēs, bet klau, ja jūs tur runājiet tajās mēlēs, kas nozīmē tās ir tādas, nu, Vai visi zina, par ko es runāju, tas es esmu to redzējis arī kādā brīvbaznīcā, man nav tāda liela pieredze, bet esmu redzējis, ka nu, tas ir, ka cilvēki kaut kādas tādas, nu, tādas neparastas skaņas izdod, ka viņi ir tādā aizgrābtības kaut kādā tādā stāvoklī. Bet Pāvils saka, ja kāds tā dara, tad vai ir cits, kas tūko, ko viņš dara? Kas ir tas, ko tas cilvēks tur runā? Kas ir, ja nav tūka, nē. Vai ne? Un tad, man liekas, tas fundamentāli svarīgie vārdi ir, ko Pāvils saka, bet viņš saka, labāk 5 saprātīgi vārdi, nekā 1000 vārdu melēs. Kas nozīmē, ka viņš nekādā veidā nesaka, ka tas būtu kaut kas jādara, tagad visiem būtu tas jādara. Viņš saka, jā, tas ir viens no daudziem šīm te, jā, kā viņš saka, šīm gara izpausmēm, bet es arī to varētu salīdzināt, piemēram, nu, tādā ikdienā, nu, piemēram, tad, kad tev ir baigi grūti, vai ne? Tu varbūt neko nevar pateikt, tu var tikai kungstēt, tu var tikai šņukstēt, tu var tikai, varbūt, vaidēt. Tas ir kaut kas no tā, vai ne? Tas ir, no, ka tev ir tev kaut kas tāds notiek, ko tu nevar ietērpt vārdos. Bet tas nav kaut kas, kas būtu nenormāli veicināms un attīstams. Un tāpēc Pāvils, man vienkārši tas ļoti, ļoti interesanti, viņš saka, labāk 5 saprātīgi vārdi, normāli vārdi, nekā 1000 vārdu šajās mēlēs. Un, protams, piemēram, brīvbaznītes, kuras izmanto šo te metodu, nu jā, nu tas arī baznīca ir ļoti daudz draiba kompānija, vai ne? Vieni ir tādi, citi ir savādāk, un tas nav kaut kas fundamentāli nepareizs, bet jāatcerās, ka tā ir tikai viena no, un tas nekādas pienākumus mums neuzliek un tā. Bet, nu, kaut kā tā. Jā, lūdzu. Nu, viņš jau arī tāds raibs frukts īstenībā, jo, nu, pirmkārt ir tas interesanti, ka Jēzū mēs patiešām redzam visu cilvēcisko dažādību spektru, mēs tiešām redzam visas emocijas, mēs tiešām redzam to visu pilnību tādā nozīmē, ka teiksim, viņā var sevi atrast viens baigais raksturs, kas ir agresīvs un tāds buldozers un iet visams cauri. Viņā var sevi atrast arī tāds mierīgs maiks un tāds, kas tur mušē pār nenodarīs. Vai ne? Bet, un tieši tas ir interesanti, ka arī Jēzus runā, tur, kur mēs redzam viņa tos dialogus, viņš runā ar to savu pretīm stāvētāju tādā formā, kā tas cilvēks ir spējīgs to saprast. Es domāju, tā ir tāda viena iezīme, ka viņš respektē tā otra cilvēka domāšanas veidu, un ja tas cilvēks ir spējīgs saprast tikai tad, ja viņam tur, nezinu, tur uzsit dūru uz galda, tad viņš arī uzsit to dūru uz galda. Tas ir viens. Bet arī, protams, mums ir, es vairāk aicinātu jūs tā kā pārāk neidentificēties ar Jēzu kā ar tādu Jēzuviņu, vai ne? Kurš mums te latviešiem vienmēr no poruku darbiem ir, man arī tas ļoti bija tuvu, un man ļoti, tā patiesībā es kļuvu, man likās, ka Jēzu tāds ir, un tad es vienā brīdī saprotu, ka viņš tāds nav, tāpēc, ka es viņu gribēju redzēt tāds, kā es pats sevi jutu, vai ne? Es domāju, ka viņš tā iet tāds pacifists, vai ne? Tā iet tā pāri visam, Bet es teiktu tā, mums katram ir jāmeklē Jēzu tas, kas mums trūkst, un ja mēs esam baigiem maigs dabas cilvēku, un ja mēs tur nevaram mušai pār nodarīt, tad mums nevajag meklēt Jēzu to. Mums vajag meklēt viņā to, ka viņš var paņemt tur galdu apgāst, tur kaut ko tur kādam tur
tur nu, nepatīkams vārds pateikt skarbāk saviem mācekļiem. Savukārt, ja mēs esam tādi, nu, ja, ar aknām, tad varbūt, ka mums nevajag vēl papildus tur tā saknes. Mums jāmeklē kaut kas tāds, kas mums to mūs līdzsvarot. Un es domāju, ka nu, tur jau varbūt tā mīlestība ir nevis kaut kādā tādā saldenībā un tādā čuču, bet drīzāk spējā, ka tu, ka viņš mani akceptē, kāds es esmu, un tajā pat laikā rāda to, kas man trūkst. Un tieši tā mīlestība ir tāda, nu, kas nevis saka, vai tu esi tāds, kāds tu esi līdz mūža gavam, bet kas man tā kā izaicina. Un tas ir tas, man liekas, svarīgākais, jo viņā tu redzi to, kas tev liek mainīties un būt citādākam. Un tāpēc mēs arī sastopam ļoti dažādu, nu, teiksim, ļoti dažādu Jēzu. Ja, piemēram, jūs kaut ko esat lasējuši par eniagrāmu, kas ir 9 cilvēku raksturi, tad tur tā ideja ir tāda, ka Jēzu atrodas visi iespējamie cilvēku raksturi. Visi personības tipi mēs varam viņā redzēt, vai ne? Viņš nav tikai tāds vienveidīgs, vai ne? Un tāpēc viņš ir, tu var redz viņu kā frīku, tu viņu redz kā vienu tādu baigo ar aknām, tu viņu redz tādu, kas paiet malā, tu redz viņā tādu, nu, ļoti tas milzīgs spektrs ir, vai ne? Mēs parasti esam katrs ieņēmuši kaut kādu vienu tādu veidu, kas mēs esam. Bet Jēzu mēs uzreiz tā ieraugam visu to fronts līniju. Kaut kā tā. Jā, lūdzu. Jā, neapšaubām es noteikti piekrītu tam, ka vispār varbūt mums nav jāskatās uz grāmatām kaut kādā hierarhiskā veidā un jāsaka, ka Bībele nu, ir kaut kur augšā un tad vispārējais ir kaut kas mazāk svarīgs un ka tikai tagad mēs visu lasīsim Bībele un neko citu vairs nē. Tas absolūti nav arī kaut kā tā, kā es to esmu sapratis, bet ar laiku es esmu nonācis pie slēdziena, ka droši vien tas, kas padara šos tekstus par atšķirīgiem, ir, ka viņu autori ir piedzīvojuši kādu ļoti īpašu pieredzi. Piemēram, vienmēr tiek minēts vārds apustuļi, vai ne? Tur Jēzus mācekļi ir apustuļi, evaņģēlija autori ir apustuļi un tamlīdzīgi. Bet tas ir apzīmējums cilvēkam, kurš ir nevis vienkārši tikai gadījies, kad dzīvojas laikā, kad Jēzus, teiksim, bija kā vēsturiska persona ar savu biogrāfiju un saviem vecākiem un tā, bet tas ir cilvēks, kurš ir piedzīvojis šo augšām celšanos pieredzi, kurš ir piedzīvojis augšām celšanās, Jēzu kā augšām celto, un es teiktu tā ir viena pieredze, kura tev, no kuras tu sāc, teiksim, to savu dzīvi rakstīt, un tas padara to par īpašu. Vai teiksim tā, piemēram, vecās derības autori, viņi to, ko viņi uzrakstīja, no tās autentiskās Dieva pieredzes. Un varētu teikt tā, ka tas padara šos tekstus par ļoti īpašiem. Protams, tajā pat laikā mums ir jāatcerās, ka tas ir laikmets, kad grāmatas ir ļoti maz. Un tas nav tas tās, ka tur bija 77 tūkstoši grāmatas, un tagad kā reiz nu šito tam mēs kaut kā izceļam. Bet tas bija kaut kas tik ļoti izkristalizējies, kaut kā tāda esence no tās pieredzes. Un mums jāņem vērā, ka Bībele ir nu, tā tradīcija arī. Vai ne? Tas nenozīmē, ka mums tagad tā tradīcija būtu jāpretnos tad daudzām citām grāmatām. Pie tam tā ir taisnība, ka
ka tu patiesībā mūsdienās tu nevari Bībeli vienkārši ņemt un lasīt tikai viņu. Tev ir jābūt kaut kādam, vēl. Piemēram, daudzi Bībeles notikumi savu nozīmi, kā mēs tagad viņu saprotam, ir ieguvuši tikai tad, ja mēs viņus paskatāmies kaut kādu mūsdienu psiholoģijas atklājumu gaismā, piemēram. Ja? Vispirms cilvēkam ir kaut kas jāatklāj, piemēram, viņam ir jāatklāj, nezinu, Elizabetes Kiberas Roses 5 stadijas noliegums dusmas, depresija, kalvēšanās pieņemšana, kuram cilvēks iet cauri visās sērās vai šķiršanu piedzīvojot vai zaudējumā. Un šo te atklājumu uzliekot uz kādiem, nezinu, notikumiem Bībelē, piepišķi ieraugu, redz, par ko tur bija stāsts, vai ne? Līdz ar to, nu, no vienas puses, viņa ir tāda fundamentāla grāmata, vai ne? Un viņa ataino, es domāju, viņā mēs jūtam šo te, varbūt visvairāk kaut kādu koncentrāciju no šī te Kristus gara tajos tekstos. Bet, protams, tajā pat laikā viņa nav tāda, kas izslēdz visu pārējo. Un patiesību sakot, tas viņas svētums, tā teikt, ir tajā ziņā, kādā veidā priekš manis viņa ir nozīmīga. Un es teiktu tā, ka man pašam ir bijis diezgan grūti ar to lasīšanu, arī Bībeles lasīšanu, bet es esmu sapratis, ka viņa priekš manis ir vienmēr bijusi kā tāda tekstūra, kā tāds musturs, kā kaut kāds tāds veids, kā es varbūt pat kaut kā tā kā brīvis, vai ne, kuras tu piepeši, tu to grāmatu lasot, tev atverās kaut kādi, teiksim, citas domas, citas idejas, un tāpēc man šķiet, ka šī grāmata ir, nu jā, aizmirst, ko jūs man jautājat beigās, tā aizrunājos. bet, nu jā, tas ir drīzāk tā, ka tu viņu lasi, tu viņu mēģini saprast, un kā mācītājiem man tas ir jādara, man ir pa viņu jāraksta prediķi un tā. Un jo vairāk tu par to dari, tu sāc saprast, ka tas pavediens, kas tur vijās cauri, tie pavedieni, viņi kaut kā ievijās arī tevī, un tad varbūt kādā brīdī tas teksts vairs nav tik būtisks. Būtisks ir tas, ko tu esi viņā sapratis, un kā tevī viņš dzīvo, un ko tu domā, un tāpēc, nu, jā, tā kaut kā, es nezinu. Tas ir tāds process īstenībā. Šī grāmata ir tāds process. Viņi tikai, jā, ir burtos un vārdos, bet tur ir tās dimensijas, viņā ir diezgan dziļas. Un teiksim tā, nu, citās grāmatās es īsti neesmu šo te dziļumu redzējis. Viņā ir kaut kas, ko es tā nevaru varbūt vārdos beigt noformulēt, bet, nu jā. Labi, paklau, viss.